Jā, un tagad es uz brītiņu pārņemšu, jo man palūdza Karēļins ar Žigājevu mazliet paraustot Latvijas virslīgu. Visi saprotam, kas ir roast. Es mazliet pasmējušos par Latvijas futbola virslīgu, bet sākumā, protams, arī par pāris kausiem. Jūs fantastiski kopā izskatāties. Jūs izskatāties pēc klases biedriem 9. Klases izlaidumā, kur Karēļins ir palicis uz 2. Gadu 3 reizes. Tā, tiešām, lieliski. Un Karēļiņ, paldies, ka tu sāki būt sporta eksperts, jo kad es sāku vadīt ūdensdzējus par basketbolu, visi man nodirs, tā kā, ko komiķis runā par basketbolu, ko komiķis par sportu, bet kopš tu sāki, man visi liek mierā. Viss kārtībā, Žiga, tevis gribētu apsveikt, tavs otrs raidījums, gols uz štanga, izcils nosaukums, kā tu izdomāji, malacis tā kā. Es ceru, ka tu saprati, ja? Ā, Žiga. Žigas ģimenē viss ir forši sadalīts pa posmēm. Līdz 30 gadiem sportoja viņš, pēc 30 gadiem viņa sieva, viss kārtībā. Tur viss ir izdomāts. Pa pāris kausiem skatītāji, jūs, man jūs patīkat, jo jūs esat tādi dziļi sporta draugi, dziļi futbola draugi. Un var redzēt arī pēc visa, ka jums patīk dziļas futbola sarunas padziļināt par sportu. Un tieši tāpēc pa pāris kausiem skatītākais video ar interviju ar Kugrēnu un Bāliņu. Bujakā! Man ir jāiedod vēl viena balva, kas nav sarakstā, man arī speciāla balva. Gada Mironis. Šo balvu dabūna visi pasaules futbolisti, izņemot Štolcers. Tā kā aplausi, jā. Bet, kas notika daudz skumīgas lietas? Pirmkārt, par Noā. Par Noā viss runā. Tā kā Latvijas futbola federācija pret Noā izturējās tā kā populārā klases biedra un pret nepopulāro klases biedra. Nu, tu vari nākt uz ballīti, davai nāc pie manas ciemos. Klausies, Noā, es tomēr izdomāju, ej, Dievs, tu nevari nākt pie manas ciemos. Nu, labi, atnāc tomēr. Tā kā, ne, zini, ej projām. Tā kā tāds bija attieks. Bet, kas notika vēl skumīgs? Gauriš dabūja diskvalifikāciju, vai ne? Par to mēs varam visu tādu. Jā, bet tas nenozīmē, ka viņam ir jāpaliek bez darba. Viņš var būt futbola kluba Ventspils direktors. Bet jā, virslīgā bija savs gobzems. Jūs zināt, kāds gobzemam ir raksturs. Gobzemam patīk visu laiku apsolīt, kad rīt kaut kas sāksies, vai ne? Tā kā bija 18. augusta protests, viņš teica, tas ir tikai sākums. Sāksim ar rododendru. Pēc rododendru viņš saka, sāksim februārī. Mološ bija vienkārši gobzems futbolā. Viņš uz laiku arī Liepājā teica, hei, mēs ieskrienamies, šis ir tikai sākums, to es atlaistu. Okay, atā. Tā kā viss kārtībā. Bet futbola klubs Riga FC, ir kārtīga Latvijas komanda, jo viņi tā patās, kā Latvijā saprot. Latvijā prezidents ir tikai reprezentatīvā statusā. Viņi tā izturās pret saviem treneriem. Tā kā, kāpēc jūs mainat tos treners? Vienkārši paņemat aktieru Rihardu Leperu un būs nice. Tā kā, iemāciet Rihardam Leperam darīt šīs klasiskās lietas, kā, un jums būs treners. Un tā kā, kāpēc jūs mocaties? Jums viņš nav vajadzīgs. Bet, jā, kas vēl man likās, tagad es redzēju pirms daudziem gadiem, kā čempionu tituls tiek svināts. Arkādijas rezerves laukumā man likās, hei, šo nekad nepārspējas, un tad čempionu tituls tiks svināts celtniekā. Tā kā, man draudzene redzēja, kā skatos šīs svinības, viņa prasīja, kā, o, tā ar ko 70. Gada filmu par futbolu? Nē, tā notiek tagad. Tā kā, jā. Tā, un kāpēc Daugavpils, nē, mūs izmetīs no celtnieku stadiona, tas ir labākais, kas jums varētu notikt. Tā kā, labāk tajā Speedway laukumā to darīja, come on! Bija pandēmija, un visu pandēmijas laiku mums sanāca pavadīt mājās. Un tad es izdomāju, ar ko salīdzināt futbola klubus, es izdomāju, ka Latvijas virslīga ir viens poģītis. Un visi klubi ir kaimiņi pa dzīvokļiem. Un kādi dzīvokļi, kādi kaimiņi būtu katrs klubs? Piemēram, Meta būtu tas studenta kopmītis, vai nē? Viņi katru mēnesi viņiem draud, mēs jūs izliksim, beigās viņi sakrapaļīja naudu, okay, jūs varat palikt vēl vienu mēnesi. Tā ir Meta. Spartaks ir Airbnb, ļoti iecienīts afrikāņu turistiem, kas grib tik tālāk. Tā kā tas rāda, tu pat neiepazīstēs ar tiem, kas dzīvo Spartaka dzīvoklī. Liepā ir tas dzīvoklis, kas visu laiku urbi kaut ko, tā kā jums nav miers, jo viņš visu laiku remontē to savu dzīvokli. Sākumā mēģināja sērbi, viņiem nepatika. Mums saka Baltkrievu meistars arī nepatika, tā kā viņi vienmēr izremontē, atnāk sieva mājas, nope, man nepatīk remontējumi vēlreiz, un viņi ir tie kaimiņi. Vienalga, kad jums vienmēr urbs aiz sienas, vai ne? RFS ir vienkārši garlaicīgs čalis uzvalkā, ar kur tu pat negribi iepazīties, tā kā. Viņai nekas interesants nav, viņam ir Audi, laba mašīna, tā kā laimīga ģimene. Ej, dirs, tu esi garlaicīgs priekš manis. Daugavpils ir tā, kas dzīvo tā kā pretīgā dzīvoklī, bet negrib, lai viņus izmet. Viņi turās, nē, mēs maksāsim vairāk, ko nopietni, jā, labi, tikai atstājiet mūs. Noa ir tiem, kuriem tu paprasi maksu jau pa pirmajiem 4 mēnešiem un tikai tad, lai diekšā dzīvoklī.
Rīga ir tie, kas ir noierējuši tā kā penthouse pēdējā stāvā, bet viņi uzvedās pretīgi. Viņi ir skaļi, viņi ir ballējās, viņi ir lecīgi, viņi reiz gadā brauc uz Dubaju atvaļinājumā, kamēr tu brauc uz paskāju taku Valmierā vai, ne, vai paintball Valmierā spēlē. Tas laizer teiks laikam, kas tur ir. Un tā kā arī tā dzīvokļa vīrs visu laiku maina savas sievas. Tā kā sievas visu laiku mainās, bet viņam ir uzticama mīļākā no tukuma. Un Valmiera. Kāds Valmiera ir dzīvoklis? Valmiera ir tas dzīvoklis, kur tētis Tamas nezin, cik plānas ir sienas. Tā kā jūs dzirdat, kā viņš audzina tos bērnus. Tā kā jūs dzirdat, ka viņš uz viņiem kliedz. Viņš sit, bet tad viņš iznāk trepi talpā. Pupsiki, pupsiki un bērni. Jā, ok, paldies, tas man arī viss, viss labi. Paldies, Kugrā, tas bija burvīgi.